Mūsu vienkārši noliek līdz ar zemi par tempuri. Es tiešām pārdzīvoju. Man ir nenormāli liela tā nauda. Šis ir fragments no tiešraides video sociālajā tīklā Instagram, kur pārdzīvojumos par patērētāju tiesību aizsardzības centra uzlikto sodu pirms 3 gadiem dalījās influenceres Katrīna Sauliete un Adriāna Miglāne. Abām ietekmētājām pats bija uzlicis 1000 un 1500 eiro lielu naudas sodu par negodprātīgu komercpraksi. Tas notika 2021. Gadā un izsauca lielu ažiotāžu, jo Latvijā bija pirmais gadījums, kad influenceris uzlikt sods. Kopš tā laika Ptats ar naudas sodu sodījis vēl 2 satura veidotājas. Tātad kopumā par negodprātīgu komercpraksi sodīti 4 influenceri. Ptats skaidro, ka piekopši konsultē vispirms pieju, sāk ar brīdināšanu. Izmantojam tās uzraudzības metodes, kas ir labprātīgas, kas ir gan rakstveida apņemšanās iespējams sniegt, gan ir aicinājumi novērst pārkāpumus, tā kā mēs vairāk strādājam uz tām, jo mums mērķis ir, lai cilvēkiem ātrāk ir atbilstošs pakalpojums. Tā kā tos mēs lieki sodus nepiemērojam, sodi ir galēja līdzekļi. Starp sodītajām ietekmētājām ir arī Marija Vucēna ar 1600 un Vineta Meduņecka ar 15 000 eiro naudas sodu. Visām pārkāpums ir maldinoša uztura bagātinātāju reklamēšana, un visas 4 Ptats lēmumu apstrīdēja tiesā, taču nesekmīgi. Vucēna, Sauliete un Miglāne iesniedza rakstveida apņemšanos izbēgt negodīgu komercpraksi. Tiesa Vucēna apņemšanos nepildīja un naudas sods piemērots. Ar Meduņecku tiesvedība vēl turpinās. Neatbilstīga uztura bagātinātāju reklamēšana, piedēvējot tiem brīnumainas ārstnieciskas spējas, ir viens no biežākajiem pārkāpumiem. Otrs – reklāmas nenorādīšana. Cilvēkiem ir ļoti grūti atšķirt, kur tas satura veidotājs sniedz pats sev viedokli un tādu brīvu informāciju, un kur tā ir jau uzskatā par reklāmu, tad tā ir kaut kādā veidā apmaksāta. Tāpēc tā ir viena no tām pirmajām problemātikām, ka nav redzams šis te komerciālais raksturs tai darbībai, ko influenceri veic. Ptats gan veic pats savu monitoringu, gan arī pārbauda cilvēku ziņojumus. Pērn 9 influenceru darbībā konstatēti pārkāpumi. Ptats viņiem nosūtīja aicinājumu skaidri norādīt reklāmas saturu. Reklāmas aģentūra ik gadu veido influenceru indeksu, izceļot labākos jomas profesionāļus, kā arī ir izveidojusi ētikas kodeksu, pēc kā influenceri var vadīties. Loģiski visi tie noteikumi, kas attiecās uz reklāmu, dažādi ierobežojumi, dažādi nozaru ierobežojumi, dažādi nozaru regulējumi, tiem visiem vajadzētu attiekties arī uz satura veidošanu. Tikai tam, protams, ir nepieciešama filigrānāka pieeja, un tam ir nepieciešama daudz lielāka šo te nozares dalībnieku iesaiste, jo mēs droši vien neviens negribam iedomāties, un arī no resursu viedokļa nevienam nebūtu izdevīga tāda Instagram policija. Vai ne? Savukārt pētnieciskā žurnāliste Inga Spriņģe, kas aktīvi pievērš uzmanību negodprātīgu influenceru gaitām Instagram, uzskata, ka pašlaik situācija ir labāka nekā pirms 4 gadiem, kad satura veidotājs varēja bezatbildīgi stāstīt jebko. Taču ir parādījusies cita problēma. Populāri kļuvuši dažādi tiešsaistes kursi, kuros solīts ātri un efektīvi uzlabot dzīves kvalitāti un ko piedāvā nenosakāmas izglītības ietekmētāji. Ja tu esi uzdevoties par psihiatrijas speciālistu, tad būtu jābūt norādītam iegūtā izglītība, kurā gadā, lai būtu iespējams pārbaudīt. Tieši tāpēc, ka mūsdienās katrs var uzdoties bez maz vai par ko vien vēlas, un cilvēkam ir jābūt vieglai iespējai uzreiz iet un pārliecināties, kas tas tāds ir. Manuprāt, brīžiem tacām būtu jābūt stingrākam sodos. Viņi mēģina ar tādu labo pieeju, kas ir ļoti labi tā vajag, bet tu redzi, ka daži influenceri ir vienkārši nekaunīgi, un viņi šo izmanto un turpina tālāk to visu darīt. Un, protams, arī problēma ir, ka mūsu cilvēki ir šausmīgi nekritiski. Spriņģi uzskata, ka šādos gadījumos vajadzētu noteikt par obligātu norādīt izglītību un kontaktinformāciju. Savukārt Ptats šādu kursu piedāvātājus pagaidām nav vērtējis. Ilze Vēbere, Kaspars Markus, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.